Rudens lietus ir atnesis plūdus ne tikai ūdenskrātuvēs, bet arī uz Kandavas sabils ceļa, kur lietus rezultātā ir radies kalna nogrumums. Līdz ar to ir apturēti ceļa būvdarbi uz nenoteiktu laiku. Līdz lietus tehnika stāv, būvdarbi ir apstājušies. Šāda aina šobrīd paveras ceļa sabila Kandava remontējumā posmā. Ceļš ved arī gar stāvu nogāzi, kurai bija uzsākta stiprināšanas darbi, bija sagatavota vieta atbalsta sienas izbūvei. Taču darba procesā ilgās lietavas ir veicinājušas blakus ceļam esošā kalna noslīdēšanu. Kalnā izveidojušās plaisas 20-30 metru augstumā. Vizuāli viņš nav tāds baigi iespaidīgs, bet tiem darbiem, kas mums tur jāveic, tas mums ir apgrūtinoši šobrīd, tad šobrīd tiek vienkārši risināt, kā darbs turpināt tieši nogāzes nostiprināšanai. Lai novērstu turpmāku kalna noslīdēšanu un rastu risinājumu tālākam būvniecības darbam, tiek piesaistīti ģeoloģijas speciālisti. Izpēte un turpmāko risinājumu atrašana var ilgt vēl mēnesi. Pagaidu risinājumu nav. Arī otrā ceļa posmā, kur norit remonts laikapstākļu dēļ, darbu veikšana ir apgrūtināta. Tajā otrajā posmā mēs, kā saka, būvējam zemes klātni, smilts, ģeotekstili, šķems. Arī laika apstākļi tagad ir diezgan nepateicīgi, kā saka, grunts jāvēt prom, tur viss ir salīs, mašīnas, gandrīz katra mašīna ir kaus jāiest un ekskavātoru nevar uzsākt. Projekta sākumā tika paredzēts, ka daļai ceļu satiksmei atvērs novembra beigās, bet pilnībā darbi tiks pabeigti nākamā gada sākumā. Taču nu šie termiņi tiks pagarināti un iedzīvotājiem jābruņojas ar pacietību un satiksmei jāizmanto apkārtceļš. Uzsākot tos darbus, un mēs plānojam, ka mēs 30. novembrī būs zemes darbs un šķemes segums izbūvējuši un gabions, ka mēs varētu atvērt to satiksim līdz maijam. Tam, kad jau uzliek asfalts, bet šobrīd izskatās, ka mēs pat līdz 30. novembrim nepabeigs. Kaut kā droši vien arī decembri būs jāstrādā un nezinot vēl, kas notiks ar šiem gabioniem. Visdrīzāk, ja tur arī tie gabioni netiks iebūvēt, tad tas būtu drauds satiksmei, palaists pa ziemu tur satiksmi. Ja tas kalns varbūt jebkurā brīdī atkal var noslīdēt, un apjoms tur varētu būt diezgan liels, var teikt tā. Līdz pusceļam var aizbirt ceļš, var teikt. Satiksmei slēgto posmu var apbraukt pa ceļu Sabile, Matkule, Pūces, Plosti, kas ir papildus kādi 25 km. Tiek solīts, ka Lietuvā mitējoties tiks uzlabota arī šī posma grandas daļas seguma kvalitāte. Ceļš tiek rekonstruēts par valsts budžeta līdzekļiem. Kopējā līguma summa ir 757,864 eiro. Pēc ģeologa izpētes būs zināms, vai būs nepieciešams vēl papildus finansējums. Kristīna Freimane, Baiba Denberga, Girds Grenevits, Talsu televīzija.